Jāņa Rozes grāmatnīca piedāvā. Romāna Abedītais vīnogulājs pamatā ir patiesi notikumi Gruzijas vēsturē. Tā ir grāmata par militāro konfliktu Abhāzijā un cilvēku likteņiem par dzīvi, par draudzību un uzticību, ko autoram dāvājusi skaistā un pretrunīgā Gruzija. Tas ir stāsts par cilvēka tiesībām uz brīvību un par to, kas reizēm jādara, lai to nepazaudētu.